Tikmēr skolās pedagogi trūkst joprojām. Pērnīs pirms 1. septembra skolās trūka 2000 skolotāju. Tagad pusotra mēneša pirms jaunā mācību gada skolu un bērnu dārzu vadītāji vēl cer, ka izdosies atrast mācību spēkus, taču vakanšu skaits ir liels. Un turpin Īveta komisāra Gorodņičija no Zemgales reģionālās televīzijas. Valmieras novada izglītības iestādēs no pirmskolas līdz vidusskolai ir brīvas 5,5 likmes atbalsta personālam, piemēram, psihologs, sociālais pedagogs, logopēds. Bet pedagogiem brīvas ir 15 likmes. Skaitliski mēs pieaugam un diezgan stipri, tad līdz ar to tad ar esošo skolotāju kapacitāti jau ir stipri pietrūkst, līdz ar to arī trūkst angļu valodas skolotāju, matemātikas skolotāju, latviešu valodas skolotāju un tā tālāk. Līdzīga situācija ir arī Jelgavas novadā. Šobrīd mums ir informācija par četrām skolām, kurās trūkst pedagogi un vienu pirmsskolas iestādi. Bet noteikti var teikt, ka šie dati mainīsies, jo ir zināms, ka ir pedagogi, kas šobrīd domā, vai palikt iepriekšējā darba vietā vai meklēt kādu citu. Un to mēs zināsim augustā. Skolu direktori norāda, ka joprojām tā saucamajā melnajā topā ir dabas zinību pedagogi, īpaši ķīmijā un fizikā, kā arī programmēšanā. Aktuāli ir arī latviešu valodas un literatūras pedagoga vakance. Visas vakances nav izdevies piepildīt, jeb nav izdevies atrast visus jaunos kolēģus. Tas nozīmē, ka arī mēs vadītāji dodamies pelnītā atpūtā tomēr ar šīm te astēm, kas ir palikušas slodzēs un mums nav nekādas skaidrības, kas notiks augustā un kā mēs veiksmīgi varēsim uzsākt 1. septembri. Mēģinot piesaistīt pedagogus pašvaldībās, tās izstrādā dažādas bonusa un motivējošās sistēmas. Mēs piesaistam jaunos pedagogus ar stipendijām, sākot ar otro kursu. Neklātienes nodaļai 200 eiro un klātienes nodaļai 300 eiro ar noteikumu, kad vai nu jau šobrīd ir uzsācis darbu pie mums pašvaldībā vai pēc mācību beigšanas. Tad uzsāks darbu pie mums izglītības iestādē. Tā ir veselības apdrošināšana. Un mēs arī piešķiram pedagogiem, kas mācās pedagoģijas no kādām augstskolām, kādu ar pedagoģiju saistītu specialitāti apgūst mācību maksas kompensācijas. Skolu un pašvaldību pārstāvi norāda, ka līdz septembrim vēl ir laiks, lai aizpildītu iztrūkstošās vakances. Un ja gadījumā tas neizdosies, risinājumi tiks meklēti, palielinot slodzes strādājošajiem pedagogiem, apvienojot klases, vai arī tiks izmantots ārpakalpojums, piemēram, datormācībā. Sliktākajā gadījumā konkrētais priekšmets netiks pasniegts. Īveta komisāra Gorodņičija, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.